Sveiki! Sveicināti! Klāt jaunais mācību gads! Es vēlos visiem novēlēt 1. septembrī daudz zināšanu, daudz bagātības, lai katra sirds ir Dieva dāvana, un lai katrā skolā iemirdzas Dieva zvaigzne. Lai sirdīs zied Dieva mīlestība, lai zvaigzne sievda sirdis, lai šajā mācību gadā izdodās visi iecerēties, un tiešām vēlos novēlēt Dieva sapni pie sapņa, Dievu pie rokas, lai Jēzus palīdz mums šajā mācību gadā sasniegt augstākās debesu virsmas, lai šajā mācību gadā izdodās visi iecerētais, un tiešām novēlu šajā mācību gadā krāšanas, zināšanas spēku, mācību spēku un turpināt to Dieva ceļu, pa kuru mēs esam gājuši arī pagājušajā mācību gadā, un novēl šajā 2021. mācību gadā atrast Dieva saknes, lai Jēzus mirds sirdīs ar Dieva spēku. Es bez tevis neesmu pat puse, tāds ir manas dzīves aprēķins. Vējš šeunat par to visu klusē, kājās ielīst grūtsirdības sviens. Un es guļu, viens ar savām domām, TV ekrāns rāda pasaks. Es bez tevis neesmu pat puse, es bez tevis neesmu nekas. Mēnestiņš šorīt ar saulīti cīnās, putniņa apakšā skatās un brīnās. Miljoniem gadu tie abi maļ vienu, mēnes mīlnati, bet saulīta dienu. Tā jau tā pasaulē ir iekārtot, kas vienam pamēsli, tas citiem rot. Mūs no šīs līkstas nekad neatbrīvot. Mēs viens bez otra nespējam dzīvot. Un tagad jaunajā mācību gadā skaisti iespūdzu. Divas.